Labdien! Šodien es vēlētos aplūkot, kā mēs varam izmantot kārtošanas un filtrēšanas rīkus. Tādēļ, lai to izdarītu, es izsaukšu iepriekš veidotu datni tarifi, kurā mēs veicām aprēķinus par to, ka iedomātam cilvēkam Jānim istabā ir dažādas elektroierīces, kuras patērē dažādu jaudu, un attiecīgi, pieņemot, ka šāds ir elektroenerģijas patēriņš, cik daudz latu viņš par šīm te ierīcēm arī maksās katru mēnesi. Piemēram, par magnetolas lietošanu maksās 0,78 latus par visu mēnesi. Pielietojot kārtošanu, mēs varētu veikt kaut kādu veidu datu sistematizāciju. Šajā gadījumā, ja ir vienkāršākais kārtošanas mehānisms, tad iespējams ir rīkoties sekojoši. Šeit augšējā rīka joslā ir poga no A līdz Z. Šī poga no A līdz Z sakārto visus lapas pusē esošos datus pēc alfabēta secības. Turklāt kārto pēc pirmās kolonas, un tāpēc šeit ir redzams D, A, D, I, G, I, L, LS, LU, M un tā tālāk. Lūk, šīs te ierīces viss ir sakārtots alfabēta secībā. Diemžēl šajā gadījumā ir pilnībā izjukuši mūsu aprēķini un arī visi tabulā esošie dati vairs nav baudāmi. Tādēļ šādu kārtošanu parasti ir pieļaujama tikai un vienīgi tad, ja mēs vēlamies sakārtot datus, kuri nav aprēķināti vai vienkārši, piemēram, vārdu uzvārdu sarakstu. Ja ir nepieciešams sakārtot tikai vienu stabiņu, tad tas ir jāiezīmē un arī var veikt klikšķi ar šīs pogas palīdzību, piemēram, A līdz Z vai Z līdz A parametriem. Šajā gadījumā sakārtosies tikai un vienīgi viens stabiņš un zudīs jēga, jo A kolonnā, piemēram, izrādās, ka dators šajā brīdī tērē 1800 vātu, savukārt galda lamba 2200 vātu, kas neatbilst patiesībai. Līdz ar to ar kārtošanu ir jābūt uzmanīgiem, jo var sabojāt šos te datus. Es atceļu pēdējās darbības un veikšu mazliet savādāku kārtošanu. Es iezīmēšu visu apgabalu, kuras vēlos kārtot, un tad nospiedīšu šo te pogu. Atšķirība būs tāda, ka šajā gadījumā blakus kolonnās esošie dati kārtosies līdzi A kolonnā esošajiem iekārtu nosaukumiem. Piemēram, datoram jauda ir palikusi 250, attiecīgi 0,25 kW un tā tālāk. Galda lampai 60 W. Un pārējie esošie dati. Šādā gadījumā kārtošana jau būtu korekta. Diemžēl ar šo pogu palīdzību nav iespējams kārtot pēc citiem stabiņiem. Es vēlētos sakārtot šos datus tā, lai noskaidrotu, kura no ierīcēm ir visvairāk, kura no ierīcēm ir vismazāk, un attiecīgi pārēj no vismazāk uz visvairāk naudas tērējošo ierīci. Šajā gadījumā jārīkojas ir tā. Es iezīmēju apgabalu no A1 līdz F7, tie ir visi esošie datu izmantotie lauki, un izsaukšu datu kārtošanu no sadaļas data sort. Šajā gadījumā man ir iespēja mainīt stabiņu, pēc kura kārtot. Es izvēlēšos latus mēnesī un atstāšu šo te kārtošanu alfabēta secībā. Pēc OK nospiešanas es uzzinu, ka lustra tērē 8 santīmes mēnesī, galda lampa 16 un tā tālāk līdz beigās dators 1,29 latus mēnesī. Šajā gadījumā dati tika sakārtot pēc F stabiņa. Ja ir jākārto vienlaicīgi pēc vairākiem stabiņiem, tas būtu īpaši vajadzīgs tad, ja mums būtu jāpielieto kārtošana vārdiem un uzvārdiem. Tādā gadījumā ir iespēja noteikt vairākus šos te kritērijus, pēc kuriem mums ir vajadzība kārtot. Lai to izdarītu, es šo datni aizvēršu un atvēršu iepriekš izmantoto un veidoto datni saraksts. Sarakstā es pārslēgšos uz pirmo lapas pusi uz šīt 1 un veikšu kārtošanu esošajiem datiem pēc uzvārda un vārda stabiņiem. Piemēram, es vēlētos izdarīt šajā gadījumā sekojošu. Es vēlētos sākumā sakārtot datus
pēc vārda, tad pēc uzvārda, un ja ir vienādi vārdi, tad kārtotos uzvārdi. Šajā gadījumā es iezīmēšu apgabalu A2 līdz H60, un blakus esošos datus es neiezīmēšu, jo, ja man viss ir bijis pareizi, tad šeit ir veikts formulas un vajadzētu visam palikt saglabātam. Un veikšu kārtošanu ar data sort palīdzību. Tad šajā gadījumā pirmām kārtām es kārtošu kolonnu A. Kolonna A ir parādījusies vārds vietā tādēļ, ka es šo pirmo rindiņu neesmu iezīmējis. Tātad kārtosies pēc kolonnas A alfabēta secībā. Pēc tam es vēlos, lai kārtojas kolonna B alfabēta secībā. Un noklikšķināšu OK. Lūk, šajā gadījumā ir cilvēki sakārtot alfabēta secībā pēc vārdiem, un ja vārdi ir vienādi, piemēram Daniels un Denis, tad tiek kārtoti uzvārdi alfabēta secībā. Lūk, D, pēc tam F, B, O, B, O, Bonč, Bond. Ja? Lūk, ir redzams, ka šie te dati ir sakārtoti šādā secībā. Atsaukšu pēdējo šo te kārtošanas režīmu. Izsaukšu vēlreiz kārtošanu. Un šajā gadījumā mēģināšu sakārtot mazliet savādāk. No sākuma sakārtošu pēc C stabiņa. Alfabēta secībā. Tātad no sākuma būs tiks demonstrēts visi sieviešu dzimtes pārstāvis visas. Un pēc tam es gribu kārtot pēc uzvārda. Tad, kad ir sakārtot vienādi uzvārdi, tad kārtot pēc vārda. Lūk, man ir iespēja trīs dažādi kārtošanas režīmi, turklāt ir iespēja arī katrā no režīmu kārtot kaut ko savādāk. Kārtot alfabēti pretēji alfabēta secībai un tā tālāk arī pārējos alfabēti vai pretēji alfabēta secībai. Nospiežot OK, kārtošana notiek sekojoši. No sākuma tiek sakārtot visi uzvārdi, visi šie dati pēc dzimuma. Ja kādā no šiem te dzimumiem ir vienādi uzvārdi, tādā gadījumā tiek pielietot kārtošana pēc uzvārdiem. Ja ir vienādi dzimumi, tad pēc uzvārdiem. Ja ir vienādi uzvārdi, tad tiek kārtots pēc vārdiem. Lūk, šādā veidā ir iespēja sakārtot datus tā, kā mēs vēlamies. Nu, tāpat ir būtu iespējams pielietot kārtošanu pēc kontroldarba rezultātiem pa konkrētiem stabiņiem. Diemžēl nav iespējams vienlaicīgi kārtot pa vairākiem stabiņiem, protams, jo tas būtu, tas mainītu visu datu būtību, jo nav iespējams kārtot vienlaicīgi pēc pirmā un otrā kontroldarba rezultātiem. Es atsaukšu visu šīs te darbības un pielietošu citu lietu, ko mēs šādā gadījumā varētu izmantot, ja mums būtu nepieciešami kaut kāda veida dati redzēt ātri acijā tos datus, kuri atbilst kaut kādiem mūsu noteiktiem kritērijiem. Tādā gadījumā, ja mēs vēlamies veikt kaut kādu šādu datu filtrāciju, pastāv filtrs, un tas atrodas data filtra sadaļā, autofilter, vienkāršākais filtrs. Pirmais, ko dators šajā gadījumā brīdina, vai man pirmā līnija ir virsrakstu līnija. Nu, tas tik tiešām tā arī ir, tādēļ es vēlos atstāt, lai šī te pirmā rinda ir virsrakstu rinda. Tādēļ es uzklišināju uz pogas yes. Tālākais, ko es vēlētos darīt, pārmēģināt šādu te filtrāciju. Un filtrācija ir sekojoša. Uzklikšķinot uz vienas no šīm te kolonas zīmītēm, es varu izvēlēties vienu no esošajiem uzvārdiem. Nu, piemēram, es vēlētos atrast Jansonu, Jansons. Un šajā gadījumā viss esošais saraksts tiek paslēpts, kā jūs redzat, ir šūna I, viens, tālāk ir paslēptas rindiņas līdz 28, starp 28 un 55 un virs 55 līdz 66. Šīs te šūnas nav izdzēstas, nav sabojātas, nav kārtotas,
Viņas tiek noslēptas, jo atbilstoši kritērijam uzvārds Jansons atbilst tikai divas šīs te rindas. Ja es vēlos veikt cita veida filtrāciju, tādā gadījumā uz esošo nofiltrēto kolonnu bāzes es varu veikt vēl filtrāciju, piemēram, V, piemēram, kuram ir Richards. Lūk, šajā gadījumā ir ieslēgti visi trīs šie te filtrētie diapazoni. Ja es vēlos atslēgt, man ir jāizvēlas All, visos izvēlētajos filtrētajos kolonu laukos. Lūk, otrais vēlētos pirmajam kontroldarbam nofiltrēt datus tā, lai redzētu tikai tos, kuriem ir 50, vērtība 50. Lūk, tāds izrādās ir tikai viens skolēns. Atslēdzu šo filtru. Tagad es vēlētos nofiltrēt visus datus, kuriem ir dzimums S, un ieslēgt vēl blakus esošu, piemēram, 99, tātad labākie sasniegumi pirmajā kontroldabā. Tāda izrādās tikai Anželika Zoltnere. Atslēdzu esošos filtrus. Filtrācijai ir iespēja pielietot arī specifiskākus noteikumus. Piemēram, es vēlētos noteikt, kuriem skolēniem ir vairāk par 50. Tādā gadījumā, pirmajā kontroldarbā tādā gadījumā, es uz D filtrācijas, D1 šūnā filtrācijas šīs te simbolu izvēlētos standarta filtra ar trījiem punktiņiem. Un šeit es varētu ierakstīt konkrēti, ko es vēlos. Es vēlos uzzināt, pirmā kontroldarba lauciņā, tātad D kolonnā, kuriem datos ir vairāk par 50. Nospiežu OK, un šajā gadījumā tiek nofiltrēts saraksts, un visi šeit esošie skolēni ir tādi, kuriem pirmajā kontroldarbā vairāk par 50. Līdzīgi es varētu rīkotos arī attiecīgi pārējos, piemēram, es vēlētos uzzināt, gan pirmajā kontroldarbā, kuriem ir vairāk par 50, gan otrajā kontroldarbā, kuriem ir vairāk par 50. Tādā gadījumā es rīkošos sekojoši. Ir iespēja pielietot šādu filtrāciju. Pirmajā kontroldarbā vairāk par 50, and un vienlaicīgi, otrajā kontroldarbā arī vairāk par 50. Ok. Lūk, šajā gadījumā saraksts jau ir samazinājies krietni, un šeit tiek demonstrēti tikai tie, kuriem pirmajā un otrajā kontroldarbā ir vairāk par 50. Ir iespēja pielietot arī trešo, and trešajā kontroldarbā arī vairāk par 50. Ok. Lūk, šajā gadījumā izrādās tikai viens skolnieks atbilst šādiem kritērijiem. Ja es vēlos kādu no filtriem atslēgt, tad uzklikšķinot All, es šo sadaļu atslēdzu. Otrs iespējamais variants ir nevis pielietot AND, bet pielietot OR. OR šajā gadījumā nozīmē vai. Tad es varu filtrēt datus, piemēram, demonstrēt tikai tādus skolniekus, kuriem pirmajā kontroldarbā ir 90, vai tādus, kuriem otrajā kontroldarbā ir 90. Tādā gadījumā tiks filtrēts sekojoši. Lūk, piemēram, Elinai pirmajā kontroldarbā nav vairāk par 90, bet otrajā kontroldarbā ir vairāk par 90. Tāpēc viņa atbilst šim kritērijam un tiek demonstrēti visi tie skolēni, kuriem pirmajā vai arī otrajā kontroldarbā ir vairāk par kaut kādu noteikto kritēriju. Šādā veidā, pielietojot filtrāciju, mēs varam ātri iegūt tos datus, kādi mums ir nepieciešami. Mums nav nepieciešams izmantot sarežģītāku, varbūt, if funkciju vai kādus citus mehānismus, kādā veidā atrast datus tik lielā apjomā, bet mēs varam ātri tik un tā atrast tieši tos datus, kādi mums šajā gadījumā ir nepieciešami. Tas šajā gadījumā par filtrēšanu un kārtošanu būtu viss. Un tādēļ
OpenOffice.org kalk apskates finālā, es vēlētos vēl nodemonstrēt dažas nianses, kuras ir nepieciešamas, ja mēs vēlamies datus vēlāk izdrukāt vai kā savādāk redzēt un mainīt kaut kādu veidu opcijas, kuras mums atvieglos darbu. Lai mainītu lapas puses izkārtojumus, vienmēr ir jāpārvietojas uz Format Page sadaļu. Format Page sadaļā ir vairākas šādas te cilnes. Organizer, Page, Borders, Background, Header, Footer, Sheet. Tas, ko mēs šeit varam mainīt, pirmām kārtām būtu sadaļā Organizer, bet šeit ļoti reti, kad ir nepieciešams mainīt šos te noklusētos vārdus, tādēļ mēs pārslēdzamies uzreiz uz lapas noformējumu. Ja mēs vēlamies savu lapu izdrukāt ārā, tad vienmēr ir jāpārliecinās, vai printerī iestatītais izmērs un ievietotās lapas atbilst tām lapām, uz kādas mēs šeit darbojamies. Latvijā pierasts standarts ir A4 formāta lapa, un šeit mēs redzam, ka tās platnums ir 21 cm un augstums 29,7 cm. Turklāt šī lapa tiks drukāta portreta orientācijā, un apskatīsim šajā gadījumā, kā lapas puse izskatīsies, ja tā tiktu drukāta. Lūk, lapas puse izskatīsies šādi, pirmā lapa, otrā lapa, trešā lapa, kas tiek ņemta jau no nākamajām šīt darba lapām. Bet pirmā lapa, kā izrādās, nav visa demonstrējama, tādēļ es format page varu izsaukt vai arī format page sadaļā un pārslēgties uz ainavu orientāciju. Ok. Lūk, šajā gadījumā es redzu, ka izvēlētā lapas puse tiks izdrukāta tieši šāda visa pieejama. Vēlreiz pārslēgšos uz format page. Ja ir nepieciešams, ir iespēja mainīt atkāpes no malām. To ir iespējams darīt divējādi, vai nu ieslēdzot šo margins sadaļu un ar peles palīdzību mainot šos te izmērus, vai arī format page sadaļā ar roku iestatot konkrētos izmērus. Piemēram, es iestatīšu no kreisās puses 1 cm, no labās 1, no augšas 1 un no apakšas 1 cm. Pēc OK pogas nospiešanas lapas puse ir samazinājusies atbilstoši šiem te iestatītajiem izmēriem. Vēlreiz izsaucu format page. Sadaļā borders un background ir iespēja mainīt līnijas un krāsas atbilstoši šai lapas pusē, bet es vēlos izmantot šo te header funkciju un ko šī te funkcija nodrošina. Tā ir galvene, lūk, šeit esošā informācija, sheet 1. Ja šeit ir ķeksis header on, tādā gadījumā tas tiks drukāts, ja es šo te header on atslēdzu, tādā gadījumā šī galvena vairs nebūs redzama un netiks drukāta. Arī galvena ir iespējams mainīt. Piemēram, es varu izvēlēties More vai Edit. Šajā gadījumā es izvēlos Edit un rediģēšu galveni sekojoši. Es vēlos, lai kreisajā pusē tiktu drukāts mans vārds. Centrā, lai tiktu drukāts šis te sheet 1, tātad lapas puse. Savukārt, labajā pusītē, lai tiktu demonstrēts kopējo lapas pušu skaits. Nu, šajā gadījumā tas ir 99. Un, iezīmējot kādu no vēl esošajām šūnām, es varu veikt katrai šai te šūnai noformējumu. Piemēram, ja es vēlētos savu uzvārdu izcelt trekenrakstā, es viņu iezīmēju un izvēlos šo te burtiņu A, ar kura palīdzību sadaļā font es varu mainīt uz bold, tātad trekenraksts, protams, varu mainīt arī pārējos parametrus un noklikšķinot OK un OK un vēlreiz OK, es iegūstu sekojošu informāciju. Lūk, Oskars Lūsis tiks demonstrēts šeit augšējā kreisajā stūrī, šīt viens tiks drukāts lapas puses vidū, savukārt šeit ir redzams viens, kas tiks drukāts labajā pusītē, tātad pirmā
lapa. Ja ir nepieciešams arī lapas puses apakšā demonstrēt kaut kādu informāciju, tādā gadījumā footer sadaļai arī ir iespējams mainīt šos parametrus. Lūk, šeit ir tiek demonstrēts, ka tā ir page 1, bet ja nav vēlme raksti, lai tiktu rakstīts angliski tādā gadījumā, šeit ir iespēja arī mainīt tekstu latviski. Lapuse 1, jeb lapa 1. OK. Un OK. Lūk, šajā gadījumā lapas apakšā parādīsies teksts lapuse 1. Attiecīgi otrajā lapā lapuse 2, trešajā lapā lapuse 3 un tā tālāk atkarībā no lapas pušu skaita. Tāpat arī augšā mainīsies šīta informācija, mainās šīt 3, jo tas ir šīs izklāja lapas nosaukums, kura lapas puse pēc kārtas tā ir un Oskars Lūsis visās šajās lapās. Šādā veidā mēs varam automatizēt izdrukāto lapu un katrā lapā automātiski parādīsies tāda informācija, kāda mums ir nepieciešams. Vēl interesanti ir tas, ka sadaļā šīt mums ir iespēja regulēt sekojošas iespējas. Pirmām kārtām mēs varam rediģēt, vai mēs vēlamies drukāt šādā veidā, tas nozīmē pa lapas pusēm uz leju, tad nākamais stabiņš uz leju un nākamais, vai arī pretējā variantā no sākuma izdrukāt lapas puses uz labo pusi, tad nākamā rindiņa uz labo un nākamā. Atšķirība ir tāda, ka OpenOffice Org kalkā, atšķirībā no OpenOffice writera jeb teksta redaktoriem, lapas var izvietoties gan pa labi, pa kreisi, gan arī uz leju, jo šeit nav noteikts lapas pušu šādā veidā ierobežojums. Tādēļ arī drukājot, tas ir jāņem vērā. Ir iespēja rediģēt šos te pirmās lapas puses un pārējo lapas pušu numurus. Vēl ļoti interesanta un noderīga funkcija ir iespēja uzreiz atzīmēt, ka mēs vēlamies drukāt kolonnu un rindiņu šos te nosaukumus un drukāt režģi. Parasti režģis netiek drukāts, es šīs te abas lietas atzīmēšu un pāriešu uz pirmo lapas pusi. Tādā gadījumā jūs redzat, ka tiks drukāts sekojoši. Tiek drukāts visu rindiņu nosaukumi, kuras ir atbilstoši filtrā nofiltrētas. Pirmā rindiņa 9. 10. Tad lūk, šajā gadījumā ja es aizvaru šo te apskats režīmu, es redzu, ka tiek drukātas šīs te rindiņu cipari, jeb nosaukumi, un arī kolonnu nosaukumi, jeb šie te burtiņi. Tādēļ vēlreiz aplūkošu šo te drukāšanas režīmu un redzu, ka tiek drukātas uzreiz ārā daļa no darba lapas adresācijas. Plus uzreiz tiek iezīmēts, visi dati tiek iezīmēti tā, ka tiks drukāts arī esošais režģis. Lūk, šeit režģis nav ieslēgts, nav nekādā veidā izcelts, tomēr tas tiks izdrukāts. Tāpat sadaļā Format Page ir iespēja arī drukāt formulas. Tas jau ir ticis mums iepriekš izmantots. Lūk, šeit tiks, būs redzamas formulas, kādas ir aprēķinos veiktas. Šeit ir atkal aprēķina, tas ir vienas šūnas platuma problēmas, tādēļ nav iespējams demonstrēt visu formulu. Ja es paplašinātu šo te šūnu, tādā gadījumā es redzētu konkrēto šūnas formulu. Lūk, piemēram, šeit tiek izmantots average. Šādā veidā piemēram, skolotājs ļoti ātri var izdrukāt visu darbu ar formulu drukāšanas režīmu un uzreiz zināt, vai, piemēram, skolnieks ir izmantojis konkrētajās vietās formulas vai arī ierakstījis tikai un vienīgi rezultātus. Tādēļ tādā veidā arī nav vērts krāpties. Format page sadaļā vēl ir iespēja drukājot mainīt izmēru.
Standartā tiek drukāts 100% izmērs. Tātad tā kā ir attēlots bildē šajā darba lapā, tā arī ir attēlots beigās izdrukātajā lapā. Ja ir nepieciešams ietilpināt šo tekstu vienā lapā, bet negribat mainīt visus burtu izmērus, tad var mainīt procentus. Ir arī vēl divi citi režīmi – ietilpināt lapu, lai tā būtu vienā lapas puses platumā vai vienas lapas puses augstumā, vai arī izdarīt tā, lai visa lapa ietilptu vienā lapā. Tādā gadījumā automātiski tiks samazināti visi šie te izmēri, bet pašam cilvēkam šajā gadījumā nekādas izmaiņas nebūs jāveic. Vēl vēlētos demonstrēt sadaļu Tools Options, tātad opcijas pašai programmai. Un konkrēti šajā Options sadaļā ir dažas diezgan būtiskas un noderīgas sadaļas. Piemēram, sadaļā Load and Save General ir iespēja noteikt, pēc cik minūtēm tiek automātiski saglabāts darbs. Protams, nevajadzētu šo te izvēlēties tā, lai tiktu saglabāts ik pēc minūtes vai vēl biežāk, jo tādā gadījumā visu laiku jūsu dators saglabās darbu automātiski, un tas var apgrūtināt darbu. Bet ja jums ir problēmas ar elektro patēriņu apgādi jūsu vietā, kur jūs darbojaties, tad šo te minūšu skaitu varētu arī samazināt. Tāpat arī šeit ir ķeksis, kas brīdina, kas pieļauj šo te brīdināšanu, ja netiks saglabāts dzimtajā ODF formātā. Piemēram, ja es saglabāšu Microsoft Word, Microsoft Excel vai citos formātos, tādā gadījumā būs šis te brīdinājums. Ja jūs tādu brīdinājumu vairs nevēlaties saņemt, tad šo ķeksi būtu jāizņem vai jāatslēdz. Sadaļā OpenOffice.org Calc ir sekojoša sadaļa General, kur ir iespēja mainīt Enter pārvietošanās režīmu. Piemēram, tad, kad tiek ierakstīts kāds skaitlis vai teksts, nospiežot Enter palīdzību, mēs pārvietojamies uz nākamo šūnu, kas ir apakšā. Ja ir vēlme pārvietoties pēc Enter nospiešanas, piemēram, pa labi, tādā gadījumā šeit ir jāizvēlas šis te režīms pa labi uzreiz. Tipiski izvēlās, protams, uz leju, bet ja ir daudz jāraksta tādi saraksti, kuri ietilpst rindiņās, tādā gadījumā ieteicams varbūt ir arī pārslēgt šeit uz labo pusi. Nākamais vēlētos demonstrēt sadaļu View, jo sadaļā View ir iespēja ieslēgt šīs te šo rūtojumu vai arī atslēgt. Turklāt mainīt rūtojumam krāsu. Šeit pastāv tāds ķeksis Gridlines, ar kuru palīdzību mēs varam ieslēgt vai arī atslēgt šo te režģi. Turklāt ir iespēja šim režģim mainīt krāsu. Protams, šis režģis mainīs krāsu, bet tas ir tikai un vienīgi mūsu noformējumam nepieciešamais režģis. Tādēļ tā izmaiņas ir nebūtisks, varbūt vizuāli pievilcīgumu mainīt. Vēl šeit ir sadaļa Sort Lists, un no šajienas tiek ņemta informācija par iebūvētajiem sarakstiem. Tā piemēram, kad aiz aktīvā punkta ierakstītā šūnā pirmdiena mēs velkam pa labi vai uz leju, nākamais parādās otrdien, trešdien un citas dienas. Lūk, šeit šie saraksti ir izveidoti un ir iespēja pievienot pašam savu sarakstu. Piemēram, šajā gadījumā es izveidošu sarakstu, ka ja mēs uzrakstam A un velkam uz leju, tādā gadījumā parādīsies nākamie alfabēta burti. Nospiežu Add un OK. Tā piemēram, šajā brīdī, ja es esmu uzrakstījis A un aiz
šī aktīvā punkta velku uz leju, tādā gadījumā automātiski veidojas saraksts B, C, D, E, F, G un tā tālāk. Tas īpaši nepieciešams tad, ja ir kaut kādi saraksti, kurus mēs vēlamies ik pa laikam vēlreiz un vēlreiz izveidot. Tādā gadījumā šo te sarakstu mēs varam paši arī veidot un ātri ar aktīvā punkta palīdzību izsaukt jebkurā brīdī. Programmā OpenOffice.org ir daudz funkcijas, kuras netika aplūkotas OpenOffice.org kalk, ir ļoti daudz arī šūnu īpašības, kuras varbūt netika aplūkotas. Jaņem vērā ir tas, ka ik pa laikam tiek izlaistas jaunas OpenOffice.org versijas un arī tajās var mainīties kādas no esošajām īpašībām. Katrā gadījumā nelielu ieskatu šīs te programmas izmantošanā mēs esam veikuši. Paldies!